Mēs par fanu tūkstošiem runājam, tad dāmas sūtīja mīlestības vēstules. Krūšturs met uz piedestālu? Nē. Apakšbiksīts lidoja uz piedestālu? Nē, nereiz? Nē, nu, mēs jau nebijām tādi mačo, zin kā. Mēs tādi lauku tukši tur. Hop, hop, izdara savu dāmu. Dāmas, zin kā, bez krūšturiem nāca mačiem arī tas arī. Zin kā, bija. Tu, tas jautājums pie dāmām. Es saku, mēs uz to, pirmsvienīgi es tur nefokusējos. Liekas, nu jā, nu iespējams, bet es taču tad nedomāju, nu. Nu, nezinu, Ačam varbūt tur bija kaut kāds dāmas, bet es nemanīju, ka bija kaut kur tur Vācijā. Katrā ziņā nemanīju, ne? Viņš arī nav nekāds, man liekas, šitais te meitu. Viņš jau klusē, tagad redz, kā. Nē, nu, protams, ka neviens jau neatzīsies ēterā. To visu, ko jūra aizskalojas, aizskalojas. Nu, jā, kas notiek Vācijā, palika Vācijā, jā? Nu, tā ir. Jā. Vai Nīderlandā, vai kur? Vienā, kur tas palika, bet jā, nu. Kopumā es domāju, ka bija okay. Bija okay. Es nedomāju, kad jā, kad nu tās, es saku, nu tā slava jau skaidrs, ka viņa bija un uzmanība bija, bet es domāju, ka mēs salīdzinoši veiksmīgi ar to cauri laikam un īpaši tam laikam esam tikuši ar to galā, nu šodien arī, nu nāk man kaut kāds cilvēks. Sveicinu, es vienmēr atbildu sveicienam. Man prasa, kas tāds bija, saku, es nezinu.